Re, viss ēters ir te! Sodi palielināti, bet autobraucēju tikumi nemainās. Vēl joprojām lielākā daļa autovadītāja mēdz drošai braukšanai tik vajadzīgo uzmanību dalīt starp notikumiem uz ceļa un mobilajā telefonā. Kopš soda palielināšanas pagājušajā vasarā izrakstīti gandrīz 2000 pārkāpumu protokolu par tālruņu lietošanu pie stūras. Par to vairāk Anita Bērtule. Ļoti labi var redzēt, ka viņš runā un žestikulē ar to rokām un aptura. Paskai bija pārkāpums, viņš nerunāja. Policistiem, kas dienā patrulē ielās un fiksē autovadītāju izdarītos pārkāpumus, sats labi piešaut arī uz telefonu lietošanu pie stūras. Pieķertie vadītāji gan mēdz izdomāt dažādas viltības, lai pārkāpums maskētu. Parādi viņam, ka jāapstājas, viņš to telefonu, op, viņš nokrit, viņš cipa kas. Reizēs, kad vadītājs savu vainu neatzīst, palīdz trešais ekipāžas dalībnieks policijas mašīnā uzstādītās kameras. Un nav ilgi jāgaida, kad arī šodien tās liekamas lietā. Runāju pa telefonu. Es nemanāju, biju pielīdzis. Jā, nopietni. Nopietni. Vajadzēs tehnisko pats. Mums ir video ieraksts, varam uzrādīt jums. Vai kur var redzēt? No versijas, ka telefonu tikai turējis pie auss, taksometra vadītājs neatkāpis pat pēc video ieraksta noskatīšanās. Jūs teicat, ka jūs nerunājat. Man ir video ieraksts, ka jūs turējat telefonu pie auss. Kā, kungi, kāda var pierādīt, ka es runāju? Tikpat labi es varu, es neatzīst, es nerunāju. Izmantojiet. Ko izmantot? Ko nozīmē izmantot? Izmantot, turēt rokas. Taksistam tomēr tiek izrakstīts 25 eiro sots, izskaidrota kārtība, kādā to apstrīdēt, un patruļi turpinās. Jā, vadītāji, pa labi apstāsimies. Ceļa policijas patraucē. Gaušanas laikā izmantot tālruni tikai nedrīkst. Kāpēc? Kāpēc? Ceļa satiks notikums tā rakstīt. Šoreiz apturētā vadītāja vainu atzīst un skaidro, paralēli braukšanai pārbaudījusi e-pastu, jo gaidot ļoti svarīgu ziņu. Biznesis gaidoju mājā, un nebija, man var, ļoti svarīgi bija e-mail. Es kad stāvēju, es gribu paskaidrot. Kā jūs nezinājāt vispār, ka nedrīkst? Ja, es zinu, bet es vairāk ne. Un jāsaka, ka darbs arī ir iemesls, kādēļ autovadītāji pie stūras telefonu lieto visbiežāk. Pēc SDD veiktās aptaujas datiem 60% to autobraucēji, kas pie stūras runājuši vai rakstījuši mobilajā telefonā, to darījuši tieši darba dēļ. Kopumā telefonu lietošanā pie stūras atzinušies pat 80% aptaujāto autovadītāju. Jūs jau tādi gabaliņi, diezgan ilgi tur tā saruna jums bija. Jā, man no bērna dārza zvanīja, tāpēc vienkārši nevarēju neatbildēt. Kā jums vispār liekas par sodiem, par braukšanu un runāšanu pie stūras vajadzētu lielāk? Pareizi, ļoti pareizi, jo laba runāšana tas ir viens, bet ir cilvēki, kas arī raksta īziņas un tur sēž Facebookā vai Instagramā, tas jau traki. Kavētas satiksme un neapmierināto pīpināšana ir mazākās sekas telefona lietošanai pie stūras. Arī šīs ekipāžas darba pieredzē ir avārijas, kad pie vainas bijis tieši telefons. Tādēļ to, ka vainīgie vadītāji vairs nevar tikt cauri ar brīdinājumu, bet jāmaksā sots 25 līdz 100 eiro, policisti vērtē pozitīvi. Cilvēki brīdinā, viņš jā, es sapratu. Un tālāk aizbrauc un vēl pasmējas, ka tā ir. Aneta Bērtule, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.